labu spēli likteni un jau visai tāds labā vadībā esot, diemžēl punkti netika iegūti. Reķis pie zavār priekšā, kas Repavārtos, kas spēlēs 5-4 minūtes. Cēlreiz Arvīds Reķis pats visu nokārtoja, pats sev piespēlē. Lūk, šī piespēle, Erzbergs negatavs viņš, bija gatavs tomēr atvairīt ripu, bet nespēja to izdarīt pēc Mārtiņa Karsuma metiena. Lūkstāls pārķē ripu un dos pret uzbrukumā. Metiens Erzbergs atlūk ripu. Varēja ko iebastīt arī vārtos, jo tas noteikumi pārkāpuma robežas. Un tagad pārkārt Rips Miķels Rēdliks un Laurs Dārziņš. 2-1 aizsūdo piespēlu un netrāps par Ripu, diemžēl Laurs Dārziņš. Un komandai Toreses. Brūks! Un Ripa nav vārtos. Uzbruku. Metien no zilās līnijas, diemžēl neizdevās Radulaus, gaida partneris, sagaida Toresenu. Toresens Grigorenko, 1-1 no nētās puses. Nu redzam, kā tas viss sākās. Ātras pretuzbrukums. Šeit redzam Ankipāns traucēja un no gaisa pat uzslita. Izskatījās Grigorenko un trāpīja pašā vārta augšējā stūrī. Ozoliņš. Un ripavārtos! Ripavārtos! Redzamību skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Mums ir tā iespēja novērtēt šo epizodi. Nu, vārtu priekšā it kā neviens nebija, kas varētu pielabot tā kā vārtu gumu Sandi Mozoliņam. Jā, Eriks Erzbergs. Un tur Nilsons šķiet bija priekšā Erzbergam un... Bet pēdējo trešdeļu sāksim trietā, 58 sekundes spēlēsim trietā pret pieciem ufa. Izmest tur salu uz noja, Blaķakam. Arī pa paliem, paliem. 2 sekundes, bet uzbrukums turpinās un izspēlē, izspēlē. Kārtējos vārds šajā. Šķiet, ka 20. Čempionātā. Jā, 20. Lai Ripa lidotu garā vārtiem. Un iegāž vārtos Svitals. Sāk visu un Sandis Ozoliņš aizstāv savu vārtsēgu. Nu, Svitals ir kausis pēc savas amplua pamata. Tā kā Sandim neklājas viegli. Nu, vārtsēgu ir jāaizstāv. Nu, šobrīd dabu redzam atkārtojumā. Tīšām, netīšām, bet uztriecās virsū Telkvistam. Jā, divs, nu pagaidām viens spēlētājs, nu redzēsim par rupjību. 4 minūtes apkomandas spēlētājiem. Reķis un Erzbergs atvaira Jāņas Prūktu raidījumu. Arvīds Reķis ļoti labi atkal aizķēra viņu piespēli Erzbergs, bet Ripa nonāca uz Jāņam Prūktam un varēja būt arī uzvaras vārds. Ļoti esprātīgi atkal nospēlēt. Nu, apsligo vārtus un ieraida Ripa vārtos. Diemžēl izrādījās veiksmīgāk. Izņemot divas sastarpējās spēles, kad mēs zaudējam ar 0-4 un 1-5. Visās spēlēs mēs pret Salavatu spēlējam labi, bet nekādi nevaram uzvarēt. Nu, šodien vismaz punktu, beidzot, mēs no Ufas esam paņēmuši. Tas, protams, arī ļoti vērtīgs punkts.